CV ir pirmais un nereti izšķirošais dokuments, kurš nosaka darba devēja lēmumu – pieņemt vai nepieņemt darbinieku. Eiropās dokumentu kopumā iekļautais Eiropas CV ir standartizēta 25 valodās aizpildāma CV forma, kuru akceptē visā Eiropā. Eiropas CV veidlapu interesanti var atrast interneta mājaslapā www.eiropas.lv, kur to ir iespējams aizpildīt arī tiešsaistē. Eiropā CV pildīšana vienmēr cilvēkiem likusies pietiekoši, varbūt savā veidā sarežģīta. Pirmā lieta ir tas, ka CV forma pildām online. Ir iespējams, pieņemsim, no mūsu pašu mājaslapas iegūt arī papīra formātus, ko pieņemsim izprintēt un aizpildīt, bet pieredze rāda, ka cilvēki pildu viņu online. Un kā es vienmēr visiem cilvēkiem, ar ko es runāju par Eiropā CV pildīšanu, ja jūs spējat reģistrēties draugiem LV, tad jūs spējat arī aizpildīt savu CV formu. Jāņem vērā, ka kompānijas, kuras nodarbojas ar darbinieku atlasi, vienam CV velta vidēji minūti līdz divām. Sevišķi šodienas konkurences lielās apstākļos darba devējiem ir svarīgi, cik iespējams mazāk veltīt laiku CV formas apskatīšanai, bet redzēt tieši konkrēti, ko viņš vēlās un ko viņš, pieņemsim, prasa no jums. Kāpēc tā notiek, kāpēc CV forma paliek mazāka? Jo, ja iepriekš bija darbinieks, pieņemsim, ja bija uz 20 darba, pieņemsim, darbiniekiem bija 3-4 eksperti, kas iesniedz, pieņemsim, CV, un tos ekspertus vajadzēja atlasīt un atrast viņus labākos no 20 cilvēkiem, pieņemsim. Tad šodien no 500, ja jūs attiecīgi neaizpildat CV formu pietiekoši kvalitīvi, jūs varat ļoti elementāri atmest no tā sarakstu, jo tam vienkārši trūkst laika. Nereti cilvēki ķeras pie CV rakstīšanas tikai tad, kad zaudējuši darbu. Bet jāatceras, ka daudz efektīvāk to darīt ir pirms ūdens sasmēlies mutē. Paskatoties uz sevi caur CV prizmu, cilvēks ne tikai izprot savas stiprās puses, bet arī var novērtēt, kādas iemaņas vai izglītība vēl jāiegūst, lai strādātu savā sapņu darbā. Esmu no Latvijas universitātes, apgūstu tiesību zinātņu bakalauru, tas ir topošais jurists. CV ir jābūt manā skatījumā visu laiku pie rokas, un viņu vajadzētu visu laiku papildināt un par jaunu uztaisīt. Lai tu spētu konkurēt darba tirgu ne tikai Latvijā, bet arī ārvalstīs. Vienmēr esmu uzskatījis un iesaku cilvēkiem pildīt CV formu jau pirms tam, kad jūs, pieņemsim, domājat mainīt darbu, lai redzētu, kā jūs izstaties, pieņemsim, darba devējiem. Aizpildot CV, jāņem vērā, ka tajā nav jāietver visa biogrāfija, bet tie fakti, kuri atspoguļo jūsu piemērotību amatam, uz kuru pretendējat. Par darbu pieredzi ir cilvēkiem, kuriem 20-30 darba pieredzi, bet es domāju, ka jums, pieņemsim, neinteresē to, kad es 10 gadus atpakaļ strādāju pa pasniegu. Un cilvēkiem arī bijis pieredze iepriekš strādāt kādā līdzīgā amatā, bet viņus kādu brīdi, pieņemsim, pamatoši to amatu. Tad ir vienmēr, es izsaku, viedokli par to, ka vajadzētu 3 pēdējās darba pieredzes vai 3 atbilstošās darba pieredzes. Arī norādot izglītību, labāk izvēlēties 2 pēdējās vai 2 atbilstošās. Bieži vien mums latviešu cilvēks tik ļoti izglītos, ka viņam ir 5-6 izglītības, bet pašā laikā, pieņemsim, viņš min to, ka viņš ir vidusskolā mācījies Madonā, pieņemsim, tāpēc tam pārgājis uz Rīgu mācīties. Es arī domāju, ka mums ir pieredze rāda, ka pēdējās 2 izglītības vai atbilstošās izglītības ir svarīgākas. Jauniem cilvēkiem par CV formu jāsaka, viņi vienmēr grib izstīties labāk, bet ja cilvēku darba devējs grib jaunu redzēt kādā amatā, nav obligāti vienmēr jāizstās labākam, jo labākos neatlasa, sliktākos neatlasa un atlasa tos vidējos, kas pa vidu un atbilstošākos. Jo labākajam attiecība būs neinteresanti, viņš ātri pametīs to darbu. Un darba devējiem nav nekāds interesi, pieņemsim, ņemt cilvēku darbā, kas pēc 3-4 mēnešiem, pieņemsim, dosies jaunu darbu meklējumos. Un vēl viens pluss Eiropas CV ir tas, ka ir iespējams arī norādīt neformālā izglītība ne tikai formāli, ko tu esi darba rezultātā pie kāda darba devēja iegūst, bet arī darbojoties nevalstiskās organizācijās, kā Rīgas skolēna dome, piemēram, tu rīko semināru, un tu iegūsti praksi. Varbūt tās tā neskaitās tādā formāla ar kaut kādu dokumentu, bet tas ir iemaņas, ko tu iegūsti tā kā pieredzes ceļā. Un es aicinātu ne tikai jauniešus, bet arī visus pārējos pildīt CV Eiropas, un nebaidīties un minēt visu savu pieredzi, kā tu esi gūs neformāli darbojoties, jeb kādā veidā un jebkur.
Pēdējā laikā gadās, ka darbā neizdodas iekārtoties cilvēkiem ar ļoti augstu kvalifikāciju. Kādi varētu būt iemesli? Motivācijas vēstule ir tā vieta, kur īstenībā, kā es vienmēr saku, klasiski latvieši visi melo. Jā, ka viņi ir vislabākie un vienmēr spējīgākie, bet jautājums vienmēr, kāpēc viņi palikuši bez darba. Tad par to, ka vislabāk kvalificētie darbinieki netiek atlasīti, ir svarīgi vienmēr jārēķinās to, ko darba devējs grib, lai jūs darat. Nevis to, ko jūs spējat darīt tajā brīdī. Tāpēc bieži vien ir jāizvērtē, kur jūs sūtat, kāpēc jūs sūtat un ko reāli darba devējs no jums grib, lai jūs izdarat. Pieņemsim, jūs spējat darīt daudzas lietas, bet jums prasat konkrēti vienu lietu, tad minēt arī to, ka jūs tiešām ļoti labi darat tieši to konkrēto lietu. Ja darba pieredze ir ilga, arī iepriekšējā darba devējas sniegtajām rekomendācijām nav izšķiroša loma. Tās ir svarīgas atsevišķi nozaru speciālistiem, piemēram, jūrniekiem. Vairāk vai mazāk es zinu, ka Pūlijā viņi strādā, ir sevišķi jauniem cilvēkiem, jo rekomendācijas vajadzīgas nevis cilvēkiem, kas ir kādu laiku jau strādājuši, bet tīri jauniem bez pieredzes cilvēkiem. Un tāpēc arī, pieņemsim, Eiropās arī varbūt nākotnē tālāk attīstīsies un domās par to, kā palīdzēt tiem jauniem cilvēkiem arī, pieņemsim, saglabāt kādas neformālas pieredzes. Un cik mēs zinām no Latvijas pozīcijas, kad Eiropas komisijā šis jautājums tiek apspriests jau? Rezumējot, būtiskākais, kas jāievēro aizpildot Eiropas CV ir, tam ir jābūt īsam, viena vai divas lapuses ir pietiekams apjoms. Ja darba pieredze ir neliela, vispirms aprakstiet iegūto izglītību īpaši uzsverot prakses vietas. Ja darba pieredze ilga, koncentrējieties uz būtiskiem aspektiem savā karjerā un izglītībā, uzsveriet savas priekšrocības. Ja amatā, uz kuru pretendējat, valodu zināšanas ir svarīgas, aizpildiet arī valodu pasi un pievienojiet to CV. Valodu pases forma ir atrodama tajā pašā tīmekļa vietnē www.eiropas.lv. Un visbeidzot, necentieties uzlabot savu CV, jo intervijas laikā tas var atklāties.